Labdien! Šodien paņemsim nelielu atkāpību no malas par aforismiem. Un vien man uznāca iedvesma, es gribu iemācīties taisīt mājaslapas, es gribu programēt. Un tieši pāris dienas vēlāk notika kaut kas ļoti interesants. Es piesēdos pie datora, pēkšņi iemācījos taisīt mājaslapas vienkārši. Tā kā, es nezinu, tā kā filmās, es nezinu, kā lai pasaktu, es vienkārši sēdēju pie datora. Un tā kā caru galvai nāca ļoti, ļoti tāds tā kā pulsma. Un tā kā ļoti daudz bildes, gracīm nāca tikai bildes, bet tā kā ar sajūtas. Un tā kā uzreiz tā kā zināšanas kāds ir jāmāk un pēkšņi. Bija tāds šoks, kas māk taisīt mājaslapas. Un tas bija baigi interesanti. Un es domāju, tas ir tāpēc, ka cilvēki ļoti māk meditēt. Var ļoti koncentrēties un šādā veidā var ļoti daudz ko ļoti ātri iemācīties. Bet ne par to. Līdz ar to nāca līdz ar daudz izpratni par to, kā pelna naudu internets. Pelnīt naudu internetā. Un es domāju iztaisīt tādu video, lai pastāstītu to cilvēkiem, kāda apmēram ir interneta būtība. Nu, es sāku ar Twitteri. Un pats pirmais, kas tev ir jāzina, ka ja tu esi latvietis, tavs viens lapas atvērums, vienu lapu, ko tu atveri, tā mājaslapa nopelna apmēram 0,1 centīm. Viens lapas atvērums. Es zinu, ka cilvēki tūkstošiem lapas dienā iziet cauri. Tad pareiķiniet, apmēram viens cilvēks var dienā nopelnīt 100 lapas. Tikai staigojot pa internetu. Neko nedaro, tikai staigojot internetu un nopelnīt 1000 lapas. Gribētu teikt 100 lapas. Bet tas ir Latvijā, kur ekonomika ļoti, ļoti slikta. Piemēram, Norvēģijā viens lapas vērums ir dažreiz pat 20 centīm. Viens lapas vērums. Tagad es vienkārši atveru 20 centīm, ir nopelnījis kāds. Protams, jūs uzreiz to nesapratīsiet, bet tagad es par to stāstīšu. Tātad, sāksim ar Google piemēram. Ja jūs meklējat kaut ko Google, šajā gadījumā es ierakstīju Okta, tāpēc ka Okta vislielākā konkurence reklāmām ir uzreiz pirmā reklāma, otrā reklāma, trešā reklāma. Es īsti nezinu, cik, bet es domāju šitā, ja jūs tagad vienreiz uzspiedīsiet uz šito reklāmu, no šīs mājaslapas profila noņems vienu lapu. Viņi ir izveidojuši speciāli Google AdWords reklāmas kampaņa, un viņi samaksā vienu lapu par vienu klikšķi. Piemēram, varbūt ir citas, citas reklāmas, un te varbūt nopelna mazāk, kāds 20 centīmes par vienu kliku, 10 centīmes, 1 centīmes. Šodien, es domāju, viens santī dabūs par šito, tāpēc, ka tas ir atkarīgs un tā, bet to vietu kurš var pastīties, ja katrs ir taisa AdWords kampaņa, tad jūs varat to pastīties paši, cik katram atslēgvārdam ir maksāšana, bet ne par to. Zviedrijā viens atslēgvārds ir 2 eiro, 3 eiro, dažreiz par 12 eiro, tāpēc, ka viņiem ir cits tirgus un cita konkurence. Jā, un te var pastāties, uztaisīt to kampaņu un izveidot to visu sistēmu, bet ne par to. Tātad, ja jūs varat piesaistīt mājaslapā vienu cilvēku dienā, jūs varat dabūt sākot ar vienu santīmu no šī cilvēka. Esmu izveidojis ļoti daudz mājaslapas, tieši arī priekš internetu pelnīšanas, bet tas tās ir vēl par kaut ko daudz vairāk. Piemēram, ja jums ir izveidot mājaslapu, šajā gadījumā es nodarbojos pats ar man visgalvenākā mājaslapa ir labdarības mājaslapa. Un man ir izveidots gan Facebookā profils un Twitterī arī profils izveidots. Un pati mājaslapa ir. Jā. Un es ar šo mājaslapu nepelnu, tas ir vienkārši priekš cilvēkiem, priekš labdarību. Bet tas stāsts ir par to, ka viena lieta ir, ka cilvēki nāk no Google meklēt kaut ko pirms. Ja mēs aizējam uz Google, un pirms mēs ierakstu Eureka, izlēt mājaslapu. Jo, piemēram, viņi iet mājaslapā meklējot, piemēram, varētu man tagad ir apmēram viens santīms par šito skatījumu, bet manā mājaslapā nav neviena Google reklāma ir tiekšā. Piemēram, ir cits mājaslapas, kurās ir, piemēram, tā kā šajā reklāmas ielikts iekšā, piemēram, ja tas cilvēks ienāk mājaslapā, viņš uzspēdīs uz reklāmu, tas mājaslapas īpašnieks dabūs
vienu vai divas sandīņas Latvijā. Norvēģijā 20, 30, dažreiz pat 5 slātus. 20, 30 sandīņas, dažreiz 5 slātus. Tad, ja no Googles var dabūt vienu skatījumu, un kāds uzspēž uz šo lapu, var dabūt 20, 30 sandīņas. Un, protams, ir cilvēki, kas saka, es uz reklāmām nespiežu, bet te nav runa par to, kādas ingredijas ko dara. Te runa par to uz tūkstošiem. Ja tev mājaslapā ir 1000 skatījumi, tad uz 1000 var reiķināt. No 1000 apmēram 2% cilvēku uzspiež reklāmām, no 1000 ir 1000 skatījumu dienā, 2% ir apmēram 20. Un, ja tas ir Latvijā, tad nopelnīs 20 sandīņu dienā, ja tas ir Norvēģijā, tad pat varēs nopelnīt 20 lādus dienā. Un tagad iesim tālāk. Runāsim par Twitteru. Ja tev Twitterī sekotāji un tu ieliec, piemēram, hai, mums ir jauni jaunumi, ieiet, iet, mājas lapā, www, mājas lapa. Nu tagad, ja, piemēram, manā gadījumā ir 743 sekotāji, bet ir cilvēki, kuriem ir tūkstošiem sekotāji. Viens šitāds raksts apmēram dabūs klāt manā gadījumā 200 skatījumu. Ja ir 100 tūkstoši sekotāji, tie dabūs klāt. Nu, jūs varētu pašpareiknēt kaut kāds, nu, 20% cilvēku automātiski uzspiedīs, 20 tūkstoši, ja tā ir Norvēģi lapa, 20 tūkstoši ir apmēram 400-500 līdz 1000 eiro vienkārši par vienu ierakstu. Nemazam nerunājot, tāpēc, ka ņēzies to lapu, piezīm, nonākuši tādu pašu lapu, kur ir reklāmas izvietots, vai arī bišķiņ tālāk aizvietot, kur reklāmas izvietots ir. Uzreiz var reiķināt 400 eiro, 500 eiro, 1000, tur bija manā gadījumā 20 tūkstoši skatījumiem, var nopelnīt tik daudz. Tipiesim, tas pats ir Facebookā, 3000 sekotāji, un vienkārši viens raksts, un jūs varat reiķināt, ka jūs esat tik daudz nopelnēt. Nu, teiksim, jūs kādu valodu, jūs kādu tirgu jūs strādājat, tas tā. Nākošais ir Google reklāmas nav vienīgais. Google reklāmas nav vienīgais veids, kā nopelnīt naudu. Daudz cits ir Yahoo, ir, piemēram, ja jūs paši kaut ko pārdodiet internetā, jūs paši varat tā ievietot jaunumus un tirgot, bet kas viss interesantākais ir? Tā, tūlīt. Ziņu portāli. Ziņu portāliem ir tieši tas pats princips. Viena reklāma maksā par skatījumiem. Vienīgā problēma ir dabūt iekšā skatījumus šajā lapā. Un viņiem ir pilnīgi vienalga, par ko rakstīt. Ja ir interesanta lieta, par ko palasīt, ir klikšķi uz reklāmu. 10 000 skatījumi, 3-5%, rekords bija 8%, aiziet par reklāmu. Bet šajā gadījumā, es domāju, daudz vairāk nopelnu. Bet tad reklāmas būtība, ziņa būtība vispārībā, ir tikai, lai dabūtu tavu uzmanību, un tikai, lai tevis naudu noplāst. Tev pašam neabezinoties. Un tas bija ļoti interesants tāds skats uz internetu, nemazam nerunājot par YouTube, kur YouTube ar video tieši tādā pašā veidā uz skatījumiem pelna nav runas, piemēram, vai tas indīts, vai tas spiedz reklāmā, nespiedz reklāmā, nevis reklāmā. Runa ir par 1000 cilvēkiem, kas iziet savu mājaslapā un reiķina video uz 1000 cilvēkiem. Un tu esi no 1000 vēl miljonais cilvēks, 100 miljonais, miljardais cilvēks. Piemēram, tagad parunāsim vēl pāris minūtes, vēl minūte palikusi ir par YouTube. YouTube ļoti daudz viģikiem arī ir partneru programmas, kur maksā pa viģikiem, pa miljonas video, kaut kāds ir 1000 dolārs. Liekas, miljonas skatījumi bija kaut 3000, 5000 dolāri. Bet tas stāsts ir par ko citu, piemēram, ja jūs izveidojat tīklu, piemēram, jums ir Twitter profils, jums ir 1000 sekotāji, jums ir Facebooks, jums ir vēl 10 tūkstoši sekotāji, jums YouTube ir vēl 10 tūkstoši abonamenti, subscriberi. Un jūs ieliekat ar video, nedabūnat, piemēram, ar video 100 tūkstoši skatījumus, tie jau ir kaut kādi 300 lati ar sekotājiem, ar Twitteriem jūs vēl dabūsiet, un jūs tos visus video aizvelkat uz savu mājaslapu, kur jūs pēc tam nopelnēt vēl kaut kādus, es nezinu, vēl 100 lats. Bet tas ir pa dienām. Un jūs katru dienu kaut ko jaunu uzpēsīsiet, katru dienu kaut ko jaunu, katru dienu kaut kādu jaunu brīdi notiks. Un, piemēram, ir internetā Will Smith. Viņam viens jaunums ir 46 000 reizes ieteikts,
Jūs varat pašu pareiķināt. Katru dienu, ja viens jaunums ir, cik viņš katru dienu nopelna ar vienu šādu video. Ja ar vienu šādu jaunumu, kur kaut kāds bruņurupucis pa telefonu nopelnīs 42, es domāju, tur ir kaut kādu. Ja tāpat no telefona reklāmas, tur ir dafīgā 1000, un tā visi vienkārši ieliek vēl bildi un poša. Paldies par klausīšanos, ar patīk, ja kas, būtu tieši vēl kāds sadarbs tieši ar internetu. Ah, nu jā, 27 miljonu sekotāju tikai. Labi, paldies.